Re! Viss ēters ir te! Izstādē redzama teju visa mākslinieka dairade, sākot no metāla origami miniatūrām līdz pat ietilpīgiem zemes, akmens un koka veidojumiem dabā, kā Ako ansamblis Daugavmalā un citi. Šī ir tāda kā retrospekcija, jo sabiedriskā vidas izveidē ar monumentāliem izteiksmes līdzekļiem es darbojos jau vairāk kā 40 gadus. Un te, protams, nav ne puse no visa veiktā, bet gribējās iezīmēt pamat tās jomas, stīlus, autoru, tehniku, kurā es strādāju. Pati ekspozīcija stāsta par aktuālajiem jautājumiem sabiedrībai, Latvijas identitātes meklējumos un jauniem mākslinieku izaicinājumiem 21. Gadsimtā. Tie ir pamatā jau mūsu identitātes meklējumi atbilstoši mūsu laikam, mūsu laika prasībām. Otrs ir materiāli tehniskie risinājumi, jaunās tehnoloģijas kādas ienāk, un mēs cenšamies tās arī maksimāli pamanīt un izmantot savu telnicisko risinājumu formu izveidē. Skatāmi arī tie darbi, kas tematiski atbilst Latviešu biedrības namam, latviskās identitātes pirmsākumiem Rīgā. Tāpēc lielu daļu te ieņem tieši galvaspilsētā veidoto pieminekļu miniatūras. Man liekas, ka telniecība ir mākslas arsenālā smagā artilērija, jo viņas radītie monumentālie darbi visefektīgāk iedarbojas ārtelpā, un viņi dominē mūsu apziņā arī pat tad, kad viņu vairs nav. Viņi ļoti dziļi pārņem mūsu atmiņu, mūsu mentalitāti. Un es domāju, ka tās liecības, kuras katra paaudze var atstāt nākošajai ar šo te vēstījumu, arī liecina par to, cik mēs esam pilnvērtīgi, spēcīgi un vitāli dzīvojuši šo laiku, un vai mums ir bijis ko atstāt nākošajām paaudzēm kā tādu atklāsumu, kā stiprinošu liecību. Skatāmi būs arī laiv cilvēku un domakmeņu vispārinātie tēli, skulptūru un monumentālu būvju izpildījumā Latvijas un ārzemju ainavās. Viss sākas ar kādu nelielu metu locījumu, pat ar papīra modelīti, un tā arī bija ar šo medaļu saulēkts, kuru es izveidoju pirms 10 gadiem. Ar šo medaļu mākslinieks ieguva starptautisku atzinību, Džona Poloka balvu par inovācijām medaļu mākslā, bet no pašas idejas tālāk tapa literātu piemineklis Vilim Plūdonim Bauskā, kā arī mētrienas laikarats Madonas pusē. Tas ir viens no maniem autortehnikas stiliem, ko es saucu par metāla origami. Izstāde biedrības namā būs skatāma līdz maija beigām, un ceturdaļa no tajā gūtajiem ienākumiem tiks ziedoti Ukrainas cilvēku atbalstam. Ieva Strazdiņa, Igors Tūns, Latvijas televīzija.